Re, viss ēters ir te! Caur 12 lieliem saules apspīdētiem logiem Kalnciema kvartāla galerijā nu uzmirdz dažādi Luda Bērziņa dzīves laikā tapušie darbi. Tie, kā stāsta tēlnieks Kristaps Strauc, ir izvēlēti gluži nejauši. Kad viss tika nolikt savās vietās, es pievērsu uzmanību tam, ka ir maz figurālo darbu un ir šausmīgi daudz sejas, maskas. Man likās, ka tā ir tāda zīme laikam. Tāpēc, ka plakāts ir Gunāra Bīnes fotogrāfija tieši ar šo Luda masku, ko viņš ir pats veidojis. Doma par šo izstādi radās jau pirms gada, pieminot Luda Bērziņa aiziešanu Taisaulē. Taču realizēt to izdevies vien šobrīd, palīgā nākot mākslinieka, draugiem un kolēģiem. Un šajā izstādē, veroties košajās vitrāžās, ko jaunu ieraudzīt un sev atrast spēs ik viens. Varētu teikt, ka es esmu klāts stāvējis daudzām no viņām, bet tad, kad tu atkal kārti vari apskaties to visu ekspozīciju kopumā, tu saproti, ka tu daudz ko redzi pirmo reizi un saproti varbūt to, ko tu neesi sapratis, varbūt agrāk. Vitrāžai piemīt absolūtā mainība, vērtē mākslas zinātniece Ingrīda Burāne. To krāšņums ir atkarīgs no gaismas, mitruma, apkārtējās vides. Vienlaikus tas ir arī vīrišķīgs mākslas veids. Stikls vispār prasa vīrišķību, jo tas ir uguns, svins, apdedzināšanās. Stikls sprādzieni, šķembas, asins un vispārējais. No tā nevar izvairīties, jo stikls arī savā spriegumā, tāpat kā krāsns un uguns, ir neprognozējami. Tikpat vīrišķīgs kā darbs ar stiklu bijis arī pats mākslinieks. Tā arī garīgā nozīmē. Viņš bija ārkārtīgi vīrišķīgs cilvēks, un tas, ziniet, vienmēr fascinē. Tas nozīmē, jaunatklājējs, novators, spējas smieties un jokot pat visbriesmīgākajās situācijās, miers, harmonija un viss, kas pieder labam vīrietim. Izstāde ir pieejama bez maksas un Kalnciema kvartālā būs skatāma līdz pat 27. augustam. Ieva Strazdiņa, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.